Re, viss ēters ir te! 2022. Gada Eiropas pilsoņu balva piešķirta nodibinājumam Hospice LV par pilotu projektu, onkoloģijas pacientiem sniedzot palīdzību līdz viņu cieņpilnai aiziešanai mūžībā. Šo balvu Eiropas parlaments piešķir par izciliem sasniegumiem, kas veicina savstarpējo saliedētību un sapratni. Nodibinājumā priecājas par godalgu, taču uzsver, ka šādu aprūpu Latvijā pelnījuši daudz vairāk pacientu nekā pat laban iespējams sniegt. Aikīns plašāk. Katru gadu, neraugoties to, ka es 4. Gads, kad man noteica diagnozi vēzis 4. Stadijā, es piedalos izstādēs. Māksliniece Ingvilda Knāviņa stāsta, kā tieši īpašā aprūpe ļauj viņai turpināt nodarboties ar mākslu. Tāpat kā ir policija, ja? Tāpat kā ir dzemdību pieņemšana, tāpat kā ir ugunsdzēsēja, tāpat ir nepieciešams hospis, ja, kas palīdz cilvēkiem, jo tā ir ārkārtas situācija. Savukārt tuvinieki saka paldies par to, ka hospisa darbinieki atvieglojuši dzīves pēdējos mēnešus viņu mīļajiem. Cilvēki varēja palikt savās mājās, jo slimnīcas gulta un skābekļa aparāts tika nodrošināti. Es un mana mammīte, Valentīnu, Intu, māsiņu Daigu, mīļi saucām par eņģeļiem. Mamīte nomira ļoti mīlēta un aprūpēta savās mājās, tā kā viņa to bija vēlējusies. Arī balvai viņus pieteica kāda aprūpējuma cilvēka tuvinieks. Tā ir meitene, tas ir viņas sirsnības stāsts, kurš gala rezultātā mūs noved pie Eiropas parlamenta pilsoņu balvas. Lieliski, mēs esam laimīgi. Mums ir 90 cilvēki, kas ir nomiruši citādāk, kuriem bija tiek sniegta pilnvērtīga hospisa aprūpa. Tas nozīmē, ka Latvijā mūs ir sadzirdējuši, un mēs ceram, ka esošā valdība vai nākošā pieņems paliatīvās aprūpas likumu. Mums katram Latvijā šis te pakāpojums būs pieejams. Hospis, tie ir cilvēki, tā ir aprūpa, tā ir mūsu komanda. Patīk palīdzēt cilvēkiem, ja, un es esmu tam pati cauri gājusi, ja, man mamma mājās aizgāja un vīrs mājās aizgāja, un es jūtu to, ko cilvēki jūt, kad šāda situācija rodas. Es esmu kapelāne un arī sērošanas speciālisti, kas nozīmē, ka es strādāju gan ar pacientiem, gan ar ģimenes locekļiem, kas ir zaudējuši savus tuviniekus. Mēs katrs iesim cauri tam pēdējam posmam, un mēs viņu gribam radīt un veidot cilvēcīgu. Pagaidām hospisa pilotu projekts ilgs līdz decembrim, bet tā virzītāja cer, ka arī pēc gadu mijas onkoloģijas pacienti varēs dzīves pēdējos mēnešus pavadīt cieņpilni un aprūpēti. Aija Kīncēns Kupč, Latvijas televīzija.